Sagaidot un pavadot Līgo svētkus, iespējams tiks lietots kāds grādīgais dzēriens, tāpēc jūsu drošībai noderēs alkometrs. Skatāmies un uzzinam, kāds ir piedāvājums. Esat sveicināti vienā no jaunākajiem Robico veikaliem tirdzniecības centrā Rīga Plaza. Tātad tie, kas vēl nezin, kas ir Robico, mēs esam uzņēmums ar lielāko pieredzi alkometru ražošanā, tirdzniecībā un apkalpošanā visā Baltijā. Mūsu ražotie augstskana alkometri ir ar Eiropas alkometru tirgotāju apvienības apstiprinājumu, kā arī ir visi kalibrēti un sagatavoti certificētās laboratorijās. Piedāvājumu klāstā ir ļoti dažādi alkometri, sākot no ar vienkāršo, kas ir sestdienas, svētdienas kā vajadzībām, tā skaitā jau nu, tālāk jau nāk profesionālie, kas ir uzņēmuma vajadzībām, līdz pat beidzot, protams, policijas alkometriem, kas jau ir derīgi izmantojami ceļu policijai un būs kā pierādījums tiesā ja, šie mērījumi. Tāpat mums ir arī industriālie alkometri, kas jau ir darba drošībai, līdz ar to automātiskā sistēma kontrolē darbiniekus, lai tad būtu no alkohola brīva darba vidi. Bet šodien vairāk par privātiem alkometriem. Jo ļoti bieži jau nu jautājumu, kā tad mums atšķirt, ko tad labāk iegādāties, kas ir optimālākais un kur tad no visa klāstā ņemt ciet. Ja? Var droši apgalvot, ka ik viens alkoskana alkometrs ir precīzs un labs, katrs ir paredzēts savai vajadzībai. Ir alkometri, kas ir, tā kā, nu jā, kā minēja, sestdien, svētdien iepūst, tā būs C klase, tāds, kas jau, nu, kad, nu, gribas augstāko precizēt galveno ķīmisko sensoru, tā jau būs B klase un A klase. Lai iegādātos oriģinālu augstskana alkometru, var griezties pie mums, kā arī pie mūsu sadarbības veikaliem vai internetā, bet noteikti ņemiet vērā, ka uz alkometru jābūt oriģinālu alkoskana uzlīme, kas liecina par alkometru oriģinalitāti un ka tas tiešām ir īstais alkoskana alkometrs. Jābūt obligāti Eiropas alkometru tirgotāju apvienības certifikāts, kas liecina par alkometru precizitāti augsto un tāpatām kvalitāti, un kad viņš ir pārbaudīts un izgājis visus paaugstinātos testus, kā arī kalibrēšanas uzlīmē, tad kad ir alkometrs kalibrēts un kad ir nākamā kalibrēšana. Produktu klasē jaunākais modelis, kas ir alkoskana 007, šis ir A-klases, arī alkometrs ar precizitāti 0,025 promils, kas ir jau, nu, principā tāda pat kā policijas alkometra precizitāte, ja ne pat augstāka, kalibrējums reizi gadā un ērti ievietojams ikvienā žaketes kabatā, somiņas kabatā un jebkur, kur mēs dodamies svinēt svētkus vai atpūsties, tātad būs noderīgs ikvienam šoferītim un ikvienam, kam rūp savas tiesības un drošība. Drošība ir tik liela, ka to īsti izmērīt nevar, bet promiļu daudzumu organismā gan var. Un to iesakām izdarīt ar precīzajiem, certificētajiem, kvalitatīviem alkoskan alkometriem. Parūpējies par savu un tuvinieku drošību. Uzdāvini svētkos alkoskan!